Sveicināti klātesošie. Man patiesi prieks jūs redzēt šajā ļoti kuplajā skaitā šodien šeit. Es ceru, ka pārējie, kas vēl vēlas nākt, nāk. Un šodien es vēlos prezentēt jums iniciatīvu, ko mēs esam nosaukuši par misiju nulli. Un mūsu misija ir par veselību un drošību. Tā nav par klasisko darba aizsardzību, tā ir par veselību un drošību, un tas ir tas, par ko es vēlos sākt. Varbūt kādam no jums, kurš nu pat ir ieskrējis, ir šāds jautājums galvā. Nu bija gardas tās uzkot, žēl, ka nepaspēja vēl vienu apēst. Interesanti, kas to visu ir gatavojis? Tie jautājumi ir tādi dziļdomīgi, un man jūs ir jāiešūpo pēc ēšanas drošības tēmā. Un runājot par to gatavošanu, kā jūs domājat un kā jūs vēlētos, kurš no šiem pavāriem būtu gatavojis jūs uzkodas, ko jūs nu pat gardi notiesājāt? Pirmais vai otrais? Pirmais. Pirmajām ir viena balss. Es ceru, ka ne otrais, lai gan otrais arī visticamāk pēc 10 gadiem uz neapdzīvotas salas mūs varētu pilnīgi noteikti iepriecināt ar savu sīpolu zupu, arī tādā stilā gatavot. Bet šī ir tā lieta, par ko es vēlos, lai jūs aizdomājaties. Un, protams, ka es nevaru 15 minūtēs, pareizāk sakot 12 minūtēs, izstāstīt stāstu par to, ko mēs darām, jau 10 gadu garumā un kāds ir mūsu dzīvesveids, bet es ļoti ceru, ka katram no jums radīsies iespējas pašam priekš sevis kaut ko darīt savādāk nekā jūs darat. Jūs paši lieliski pazīstat savus cilvēkus, jūs zinat, kas viņiem ir vajadzīgs, un es ceru, ka es jūs kaut kādā veidā uzrunāšu ar mūsu Švenk Latvijas stāstu drošības un veselības jomā. Nu tad, lai pavārs labi gatavo, cerams, ka pirmais, bet runājot par to misiju nulli un par to ietekmu Latvijas mērogā, pēc statistikas datiem Latvijā strādā aptuveni 910 tūkstoši cilvēku vecumā no 15 līdz 74 gadiem. Un tā skaudrā realitāte ir tāda, ka vairāk kā 2000 nelaimes gadījumi notikuši pagājušā gadā. Ļoti daudz no tiem ļoti smagi, 23 letāli. Vēl 46 cilvēki ir miruši darba vietās, it kā dabīgu apstākļu dēļ, bet šie dabīgie apstākļi ir darbspējīgs cilvēks darbspējīgā vecumā, un tas ir par to veselību. Un tā veselība un drošība ir ļoti skumšs aspekts. Plusā vēl mēs pieskaitām tos cilvēkus, kas katru gadu nemainīgi ļoti lielā apjomā iet bojā uz ceļiem. Un tas trakākais ir tas, ka mēs ļoti daudz pūļu un enerģijas veltam, lai atgrieztu cilvēkus atpakaļ dzīvot Latvijā, bet ko mēs esam darījuši, lai nodrošinātu drošu dzīvi Latvijā? Lai mēs viņiem radītu tādus apstākļus, ka viņi šeit grib palikt, ka viņi negrib aizbraukt, negrib meklēt to labāko darba vietu. Un tas ir tas, kā mēs redzam drošību. Tautsaimniecības netiešie zaudējumi ļoti aptuveni ir nedaudz virs 500 000 par katru darbspējīgu cilvēku katru gadu, kas tiek zaudēts. Tātad, ja mēs saskaitam tikai negadījumus darbā un tikai negadījumus uz ceļa, Latvijas tautsaimniecībai katru gadu tiek nodarīti zaudējumi aptuveni 200 000 000 eiro apmērā. Un tas ir milzīgs skaitlis, un tas ir tikai un vienīgi skaitlis, ko mēs redzam patiesībā aizberga augšpusē. Mēs Švenk Latvija par savu pienākumu uzskatām rotēt ap šo aizbergu, cerams ne Titanikā, un tiešām apzināt visus tos aspektus, kas izraisa šos te negadījumus, kas ir šī aizberga apakšā. Iztēloties, saredzēt, saklausīt, uzrunāt, rīkoties. Un kas tad mēs esam? Jā, varbūt kāds mūs pazīst vairāk
pēc vēsturiskā nosaukuma Cemeks. Šobrīd mēs sevi lepni saucam par Švenk Latviju. Mēs ražojam cementu. Mēs ražojam cementu Brocēnos. Un mēs ļoti iesaistāmies un domājam par drošību, par veselību un par cilvēka labklājību. Darbinieku vidū negadījumi, nulle negadījumi mums ir kopš 14. gada 25. aprīļa. Un apakšu uzņēmēju vidū negadījumi, nulle negadījumi mūsu gadījumā ir kopš 2015. gada 26. novembra. Un mēs katru dienu svinam un katru dienu atceramies, ka šīs tad dienas var nonetēties uz nulli nekavējoties. Mūsu atbildības, mūsu darbības vai bezdarbības dēļ var nonetēties. Un atkal mums būs pilnīgs sākums, nulles pozīcija, un atkal ir jādomā, ko mēs varam darīt vairāk, savādāk, tālāk, augstāk, ātrāk un tā tālāk. Vēl runājam par nulli, mums ir vēl viena būtiska nulle, kam mēs gribam tuvoties, un tie ir nulle CO2 izmeši, bet par to kādu citu reizi. Nesen saruna ar mūsu apakšu uzņēmēju, kuram mēs uzteicām sadarbību. Pirmais teikums no viņa mutes. Nu, jūs taču tad dzīvojat uz Marsa, nu tā neviens nedara. Nu, tak paskatieties sev riņķī apkārt, nu par ko jūs ļautiņi runājat. Mēs vēlamies dzīvot uz Marsa. Un mēs ticām, ka drīz viņš tiks aizsūtīts uz Marsu un mūsu zemeslodu kļūs par šo planētu, uz kuras visi grib dzīvot. Kādēļ mums nulle ir svarīga? Es vēlreiz vizualizēšu, šoreiz ne par pavāriem. Ēnes mūsu ceļiem gāja bojā 249 cilvēki. Cik tev, prāt, būtu pieņemams skaits? Pieņemams? Varbūt 70? Droši vien 70. Tu saki 70. Lūk, kā izskatās 70 cilvēki? Cik būtu pieņemams skaits? Nulle. Nulle. Nav neviena, kurš kādam nepietrūkt. Un tas par nelielu iedvesmu jums. Jo viens ir statistika un viens ir cipars. Un otra lieta ir sev priekšā nolikt šo bildi ar šo statistiku. Ar jūsu ģimenēm, ar jūsu bērniem. Vidēji mēs, aptaujājot savus darbiniekus, esam sapratuši, ka aptuveni 10 cilvēki ir tie, uz kuriem mēs ikdienas iedarbojamies, kuri ikdienas mūs gaida mājās. Tātad mūsu efekts no tā, ko mēs daram Latvijā, ir aptuveni 8500 cilvēku, jo mēs nodarbinām 850 darbiniekus un apakšu uzņēmējus. 8500 cilvēki ir tie, par kuriem mēs ikdienas esam atbildīgi. Ar savu darbību vai bezdarbību. Mēs viņiem varam dot labāku dzīvi vai mēs viņiem viņu varam atņemt. Tas ir mūsu varā. Es nestāstīšu ļoti daudz par aktivitātēm, jūs esat laipni aicināti apmeklēt mūsu, un mēs parunāsim vismaz 2 dienu garumā. Bet pavisam īsi, mūsu galvenais moto ir atgriezties mājās sveikam un veselam. Katru dienu pie savas mīļās ģimenes. Mēs vēlamies padarīt veselību un drošību par personīgu vērtību. Lai nevis uzņēmumam vai darba drošības speciālistam vai darba inspekcijai to vajadzētu, bet lai vajadzētu mūsu cilvēkiem, kad viņi tagad, kamēr es šeit prezentēju, strādājot tur rūpnīcā, apzinātos, ka viņa bezdarbības sekas būs ļoti smagas. Un man to apziņu, ka viņš to darīs, tāpēc, ka mēs esam vienojušies par to, un viņš saprot. Uzņemties atbildību par sevi un citiem, ne tikai par sevi, bet arī par savu kolēģi, aizrādīt viņam, ja viņš dar nedroši un parunātu. Un noslēgt šo te vienošanos par to, kā mēs darīsim tālāk,
kā mēs turpināsim un radīt šo te atvērto vidi, lai pateiktos arī par to. Apstāties, domāt un tikai tad rīkoties, paust viedokli un iesaistīties. Mūsu viedokļu paušanu mēs esam iedzīvinājuši riska kartiņu sistēmā, un šeit jūs redzat mūsu riska kartiņu statistiku 10 gadus veca vēsture un pēdējais gads. Mūsu riska kartiņas aptuveni gadā ir tāds veselīgs līmenis starp 2000 un 2500, un ne jau tāpēc, ka mēs esam kļuvuši nedrošāki, bet tāpēc, ka mēs esam kļuvuši iesaistītāki. Mēs esam uzrunājuši cilvēks un padarījuši šo te drošības veselības aspektu par personīgu vērtību. Ievērot, redzēt, dzirdēt, iztēloties, padomāt tālāk, ja es nenovērsīšu, kas var notikt. Mēs, jā, ražojot cementu, aicinām cilvēkus iztēloties, kā būtu, ja būtu, un kādas sekas tam var būt. Atteikties un pateikties. Mēs pat esam ieviesuši samaksu sistēmu, kur atteikšanās veikt nedrošu darbu ir prēmija, ko mēs piemaksājam. Tādējādi mēs radām šo te labo vidi. Nu, jā, protams, ļoti daudz un dažādas aktivitātes, un katrs no mums noteikti vislabāk zina, ko mēs saviem cilvēkiem varam likt uz galda, ko mēs viņiem varam piedāvāt, kā viņi labāk jutīsies. Bet mums galvenais saprast priekš sevis, kāpēc mēs to darām. Un tā nav mapes kapī, kuru reiz gadā ir jāizšķirst un jāpapildina ar jauniem riskiem. Vai jāpārskat, vai vecie vēl ir derīgi. Tas nav mapes dēļ. Tas ir cilvēka, ģimenes, bērnu, vecāku, suņu, kaķu, zivtiņu dēļ. Visu dēļ. Mūsu nākotnes izaicinājums... Mēs vēlamies attīstīt platformu Misija 0. Mēs vēlamies aicināt arī citus uzņēmumus iesaistīties šajā misijā. Mēs visnotaļ ceram, kad mēs atdzirdēsim atsaucīgas ausis. Mēs vēlamies uzrunāt arī attiecīgas iestādes, kuras ikdienā strādā gan Valsts darba inspekciju, gan Stradiņu universitāti, gan arī CSDD, runājot par transporta drošību. Mēs vēlamies veidot platformu, kurā uzņēmumi neizvairīsies no atbildības, dalīsies labajā praksē un izvērtēs to lielo ieguvumu. Un atcerieties, mūs visus gaida mājās. Arī šodien, arī rīt. Paldies!